Kamēr Ukraina cīnās pret Krievijas iebrukumu, tai blakus esošā separatiskā Piedņestra ar padomju simboliku un Krievijas armijas bāzi sadzīvo šķietam mierīgi. Taču kara iznākums piedāvā Moldovai iespēju beidzot atrisināt 30 gadus ilgušo iesaldēto konfliktu. Vairāk mūsu kolēģu Ilzes Naglas un Ivor Žepicka reportāžā no Piedņestras. Piedņestra ir gara strēle Moldovas austrumos, pie Ukrainas robežas. Tajā dzīvo ap 500 000 iedzīvotāji, un tā sevi sauc par Piedņestras Moldāvu republiku. Iebraukšana Piedņestrā ir nervus mazliet kutinoša. Te ir robeža kontrole, tiek pārbaudīta mašīna, tad arī tiek iedota iebraukšanas atļauja uz dienu un jādodas samainīt naudu. Jo Piedņestrai ir pašai sava nauda. Te ir nevis Moldāvu lejas, bet gan Piedņestras rubļi. Un parastās bankas kartes te nedarbojas. Ārvalstu žurnālistiem šeit Piedņestrā filmēt ir aizliegts, lai to darītu ir nepieciešama akreditācija, bet to iegūt ir gandrīz neiespējami. Tāpēc arī mēs šeit filmēsim tikai ar telefoniem, izliekoties par vienkāršiem turistiem. 90. Gadu sākumā izcēlās pilsoņu karš starp Tiraspoli, kas ir Piedņestras galvaspilsēta un kas vēlējās palikt lojāli Krievijai, un Moldovu. Šāvienu pēdas vairākās mājās te redzams joprojām. Toreiz bojā gāja ap 1000 cilvēku. Bet šajā ēkā, Parkāni ciema kultūras namā, tika pasludināta Piedņestras neatkarība. Kultūras nama saimniecības pārzene ved mūs zāli rādīt. Te daudz ukraiņu dzīvo. Nu dā. Un es silo. Nu jā, mums ciemā 20% ir ukraiņi. Te ir arī bulgāri, moldāvi, krievi. Mums ir daudz nacionāls ciems, apmēram 10 000 cilvēku. Te cilvēkiem ir dažādu valstu pases. Jā, dažādu valstu. Ir Krievijas, ir Moldovas, ir Piedņestras, arī PSRS. Man, piemēram, ir PSRS pase. Vai jūs gribētu, lai atgriežas PSRS? Nu, protams, ka tad bija labāk. Man jau 70 gadu, bet es tā arī nezinu Moldāvu valodu, tikai dažus vārdus. Un tādu te ir daudz, arī Raisa. Viņa jaunība atbraukusi no Ukrainas, dzīvojusi netālu no Odesas. Viņas abas meitas gan jau ir prom. Viena dzīvo Kišiņevā, bet otra ar vīru ASV. Pensija esot 120 eiro, bet varot iztikt, jo paši šo to audzējot un varot pārdot. Kā dzīvojam, tā arī lai paliek. Priekš kam mums tā Eiropa? Labāk dzīvosiet? Nu nezinu, man bērni jau gan grib uz Eiropu. Raisa stāsta, ka pirms kara dzīve bijusi vieglāka un lētāka. Braukuši bieži uz Ukrainu iepirkties, jaunieši gan raujoties prom. Viņiem ir par maz, kad dod tikai $100. Alga mums te 100, $150, viņiem tas par maz. Viņi brauc prom, ko vairāk grib. Par Krievijas prezidentu Putinu te pārsvarā visiem ir pozitīvs viedoklis. Paga, tūlīt pateikšu. Es vienalga domāju, ka viņš pareizi dara. Viņš pareizi dara. Grib atjaunot visu, kā bija, lai visi dzīvo draudzīgi. Taču Raisa arī atzīst, ka ir grūti šobrīd orientēties politikā. Mums Piedņestrā vienu stāsta par Krievijas kanāliem, citu saka, Ukraina vēl kaut ko trešo stāsta, Moldova arī kaut ko citu saka. Kurā, lai es klausos, es pat nezinu, kur ir patiesība. Godīgi sakot, es nevaru saprast. Tiraspoles centrā ir trīs mazredzēti karogi – Abhāzijas, Dienvidosetijas un Kalnu Karabahas karogi. Tie ir vienīgie reģioni, kas ir atzinuši Piedņestras neatkarību. Krievijas karogs te redzams visur. Te joprojām atrodas arī 1500 Krievijas karavīru. Un filmēt viņus, protams, ir aizliegts. Piedņestrā elektrība un gāze ir 30 reizes lētāka nekā Moldovā. Tas arī izskaidro šī reģiona pievilcību. Te dzīvot ir ļoti lēti. To atzīst arī Aleksandrs. Viņš ir vēstures entuziasts, kas savācis padomju priekšmetu kolekciju, ko tagad ved rādīt arī uz skolām. Da, mēs dzīvojam
Jā, mēs dzīvosim uz Krievijas gāzes rēķina. Nevis lētas, bet bezmaksas gāzes. Pat tā. Laba dzīve. Nu, pagaidām, bet kad beigsies gāze, ko mums iet uz Eiropu, vai? Domājat, tur būs lētāka gāze? Es nezinu, ko darīsim, ubagosim. Cenas kāps, algas paliks, ja vispār būs. Te visi vēlas turpināt kā līdz šim, bet saprot, ka kara rezultāts Ukrainā var atnest pamatīgas pārmaiņas arī Piedņestrā. Uz šīm pārmaiņām cer arī Moldova, ka izdosies ar Piedņestru tuvināties mierīgā ceļā, iekārdinot to ar ekonomiskiem labumiem, tai skaitā ar to, ko var dot ceļš uz Eiropas Savienību. Ilze Nagla, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija no Piedņestras, Moldovā.